Kas šodien par dienu? Trešdien. Saulains diena. Jā, bet kas vēl? Labestības diena. Jā, labestības diena. Labdien, mācītāja kungs! Labdien, labdien! Kas šodien pa dienu? Trešdien. Tikai trešdien? Labestības diena. Skaista diena. Skaista, bet kāda vēl? Nav ne jau. Trešdiena. Trešdiena. Tikai? Jā. Jā, nekas īpaši nav par trešdienu, tad pat kā viss cits. Ā! Two hours later. Labestības dienā! No kā rodas ļaunums? No sāpuma. No grēkiem. Tagad tā kā tu esi nejauks un tā kā... Kas ir labs draugs? Tā kā viņš palīdz citiem un savam draugam arī un visiem. Jo. Labs draugs ir tas, kas tev vienmēr būs blakus, tā kā tev vajag. Un labs draugs būs tas, kas tev palīdzēs un uzklausīs tevi, nevis tikai domās par sevi. Jā, es ticu viņai. Un kas tad ir slikts draugs? Tas, kas īsti... Tas, kas tev tā kā runā aiz tavas muguras un nu, tev nepalīdz. Aprunāšana sāp, vai ne? Jā. Un arī, piemēram... un arī mēs, kad ir nogāzies, varam no krāsli. Mm. Un arī, piemēram, ja viņš tā kā pasauc visus savus citus draugus, piemēram, kaut ko spēlēt, un tev atstāja vienu pašu. Mm. Slīgs draugs. Nu, viss pretēšu, ko tu sagaidi no laba drauga.